Sveiks visiem, kas skatās šodien iedvesmas raidījumu. Gribas, lai iedvesma atnāk no Svētā Gara, no viņa rakstiem. Tad, kad tu vari dzirdēt un kad tu vari redzēt, jo Dievs dara mūsu acu, mūsu ausi dzirdīgi, redzīgi, lai mēs varam šodien uztvert to, ko Dievs grib ielikt mūsu sirdī, lai tas ir paliekams, lai tas varētu būt par mūsu dzīves veidu. Tad, kad Dievs runā, viņš vienmēr runā skaidri, viņš runā praktiski, tāpēc vienmēr cenšos, lai tas, ko es runāju, būtu saprotams arī bērniem. Es zinu, kad arī bērni klausās iedvesmas raidījumus, tāpēc tā gribas, lai vismaz mēs varam sekot Jēzum, sekot pa viņu pēdām, stiprināties no tā, ka viņš personīgi runā uz mums. Zini, ka ir šie 7 miljārdi pasaulē pat vairāk, un ar katru Dievs strādā, pat ar neticīgiem. Viņš viņus sauc, viņš viņus aicina un rāda viņam liecības, ka es esmu dzīvs un es tevi sargu, es gribu, lai tu atgriezies no saviem grēkiem un kalpo man. Lai tu varētu būt manā mājoklī, lai tu varētu būt manā klātbūtnē. Un tāpēc arī 15. Psalmā, 1. Pantā, Dāvida dziesma, Kungs, kas mājos tavā mājoklī un dzīvos tavā svētajā kalnā? Tāds jautājums šodien priekš katru no mums. Kungs, kas mājos tavā mājoklī? Tad kas būs tavā valstībā? Kas būs tavā svētajā vietā? Un kas varēs dzīvot uz tava kalna, svētā kalna. Tas ir runāts jau kā klātbūtne, tātad, kas var dzīvot tavā klātbūtnē. Atceries, kad Mozes kāpa kalnā, viņš iegāja Dieva tuvībā, tātad Dievs viņam atklājās. Un bija zemestrīs, tur bija uguns, tur arī zibeņi bija, tātad viss drebēja, atnāca Dieva klātbūtne. Arī Jēzus Kristus kāpa kalnā, lai būtu ar Tēvu. Tas parāda to, ka šodien ir īpašs stāvoklis cilvēkiem, kuri ir izvēlējušies Dievu. Tāpēc Dāvids arī sāk jautāt, kas tad var nonākt šajā stāvoklī. Un tālāk viņš saka par īpašībām, kuras mums ir jāpilda. Un es saprotu, ka ne no darbiem, tātad mēs nevaram izpelnīt sev iespēju būt debesīs, ka to mums ir nopelnījis Jēzus Kristus. Zini, ka vecajā derībā bauslī, baušļi, viņi rādīja to, kāds ir cilvēks. Tātad pamēģina izpildīt to un redzam, ka visus šos 613 baušļi neviens nevarēja izpildīt. Tātad bauslība norādīja to, kādi mēs esam, ka mēs esam pārdoti grēkam, ka nav neviena, kas dara labi, bet neviena. Visi esam grēkojuši, visiem trūks dievišķās godības. Bet, kad skatāmies jauno derību, mēs redzam to, ka viņa norāda nevis uz mums, bet viņa norāda uz Jēzu Kristu. Tāpēc, zini, te parādīts tas, ka mums nav jāiestikst reliģijā. Jo parasti visas reliģijas rāda ar to, ka cilvēkam kaut kas baigi ir jādara, lai nonāktu līdz debesim. Bet te, kad mēs lasam evaņģeliju, norādīts, ka Dievs ir nonācis pie cilvēka, ka cilvēks nevarēja aiziet, viņam nav spēka. Un tāpēc Dievs šodien dod savu žēlstību, lai mēs meklējam Dievu katru dienu, lai mēs skatāmies uz šo brīnišķīgo dabu. Es no paša sākuma, kad esmu kļuvis ticīgs, es sapratu, ka, kad es slēpoju, kad es skrienu, ka man ir jābūt pateicīgam par to, ka es redzu šo brīnišķīgo visu, ko Dievs ir radījis, un lai es esmu pateicīgs viņam, ka tu, Dievs, esi tik dažādīgs, ka tu visu radi ļoti kreatīvi, ļoti individuāli, ļoti ar tādu kaut kādu dziļu domu, un tas viss ir radījis priekš mums cilvēkiem, lai mēs ieraugam to, un lai mēs arī esam kreatīvi, lai mēs neesam viendabīgi, un lai mēs vienmēr esam viņam ļoti pateicīgi. Un ja es skatos šo dabu, ka viņa tik skaista, tad var iedomāties, cik būs skaisti viņa mājoklī. Un cik būs brīnišķīgi tad, kad mēs varēsim ieiet viņa valstībā. Un tāpēc es īpaši gribu pateikties manam kungam Jēzum Kristum, ka viņš ir kļūs par manām durvīm, ka es caur viņu varu ieiet Dievu valstībā, ka turoties pie viņu un apjožot savu prāta gurnus,
es varu pilnībā paļauties uz viņa žēlstību, kur ir atnākusi manā dzīvē. Tāpēc viss ir no viņa. Un tāpēc, kad mēs sākam paļauties uz to, ka es kaut ko, tad es redzu, ka vienmēr Dievs parāda to, ka tu nevari bez manis nenieka. Tu vienīgi vari atsaukties uz manu balsi. Protams, Dievs no mums prasa, kā mēs arī tālāk lasīsim, skatīsimies, ka viņš grib, lai mēs esam svēti. Viņš saka, ja es esmu svēts, tad arī jūs esat svēti visā dzīvošanā. Tas nozīmē, ka izpatīts viņam, dari kā viņš, jo viņa gars ir svēts, viņš saucās par svēto garu, svēts gars. Tātad tas nozīmē, ka viņš ir atdalīts no visa grēcīgā, ka viņam ir pretīgi grēks, tāpēc, ka viņš ir no vēlna, vēlns ir pirmais grēkojis. Un viņš negrib, lai mums ir saistība ar šo pasauli, tāpēc, ka mēs esam viņa templis. Un Dievs saka, es jūsos mājošu, tad jūs esat svētā gara templis. Tāpēc man ir jādzīvo svētumā, lai būtu tā Dieva klātbūt, lai būtu tas, kā tu rakstīsi, kas mājos, kas varēs būt tavā kalnā, kas uz viņa mājos, tad ir stabilitāte. Ne vienkārši mēs pabūsim Dievu klātbūt, mēs aiziesim uz baznīcu, mēs aiziesim uz draudzi, mēs palūksim Dievu, cik bija brīnišķīga Dieva žēlastība, bet Dievs mūs uzaicina uz to, lai mēs laiktanī dzīvojam. Pirmdienā, otrdienā, daži saka, svētdienā tā piepildos, bet pa nedēļu visu zaudēju. Esam atkal kā pasaulīgais. Nu, protams, tāpēc, ka svētdienā mēs bijām dievkopā, mēs bijām lūkšanās, mēs bijām sakoncentrēti uz Dievu, bet pēc tam mēs skatāmies kaut kāds filmas pasaulīgās, pasaulīgo mūziku mašīnā klausamies, mēs dzīvojam kā pasaulīgie, runājam kā pasaulīgie, mums nav mērķis, kungs, es gribu visu laiku būt ar tevi. Es Dievs meklēju tavu laiku, kā Pauls saka, visu laiku bez mitēšanās. Lūdziet Dievu, meklēt viņu tad pie jebkuras iespējas. Es gribu, Dievs, dārgais, ar vienu būt piepildīts. Un lai nekāda rūkta sakna manā dzīvē nebūtu. Nekāds rūktums iekšā, nekāds bāšanās strīta, tad sātnes laika meklē mūs, lai mēs zaudējam mieru, lai mums nav savienība ar Dievu, lai mums nebūtu lūkšanas gara. Un tad, protams, mēs esam augsti, mēs esam vāji, mēs nevienam neliecinam. Mūsos nav pamanāms Kristus, tāpēc tā gribētos, lai tas, kas ir redzējis mani, ir redzējis Jēzus Kristu. Un lai tiešām mēs nodzīvot šo dzīvi, kā rakstīts, ka viņš atnāks pēc tiem, kas viņu gaida, un mēs varēsim droši viņu gaidīt no debesīm, tāpēc, ka mēs bijām šai pasaulē tādi, kāds bija Jēzus Kristus. Tu to gribi? Es to gribu. Un es gribu palūgt, lai Dievs svētī katru no mums tev un man, lai mums tiešām ir Dieva iepazīšana. Ne vienkārši, ka mēs zinām par Dievu, ka viņš ir, bet mēs viņu personīgi zinām, kā saka, mēs esam ar viņu uz tu. Es ļoti lūdzu Dievu svētī šo cilvēku, vadu viņu, stiprinu viņu, lai viņa dzīve izmainās Jēzu tavā līdzībā arvien spēcīgāk un lai viņš piepildīs ar tavu garu, lai tev ir ļoti patīkami būt viņa miesas templī. Un ja šis cilvēks nav vēl pieņēmis tevi Jēzu, tev ļoti lūdzu palīdz ņem piesaukt tavu vārdu, pateik Jēzu, piedod man manus grēkus, visu piedod man. Un ienāca manā dzīvē, un es gribu būt savienots ar tevi, dzīvot priekš tevis un būt ar tevi kopā debesīs. Paldies tev par visu, mans Dievs, pateicos tev Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos!